Taisnīgi uz to atklātības jautājumu. Nu, tas izklausās, es pateiktu, ka kretīniski tas izklausās, piedošana nekā personīgi. Par to, ka mēs nevaram nosaukt uzņēmumu vārdu. Vai mēs nevaram komentēt par konkrētu uzņēmumu? Saka Vits visos līmeņos, sākot ar jums. Jā. Bet tad, ja es, un atsaucās tur uz kaut kādu 22. Pantu nodokļu nodeļu likumā, un es paņemu valsts ieņēmumu dienas likumu, un tur ir teikts 4 prim pantiņš, ko pieņēma pirms pāris gadiem, valsts ieņēmumu dienas darbības atklātums. Un tur ir pateikts valsts ieņēmumu dienas, tai skaitā izmeklēšanas iestādes tā sastāvā esošās, dienesta interesēs, kā arī sabiedrības interešu aizsardzības un prevencijas nolūkos var informēt sabiedrību par savu darbību un konstatētajiem pārkāpumiem. Un kur nu vēl par labiem darbiem? Kāpēc nē? Es esmu lasījis šo pantu kopsakarā ar 22. Pantu nodokļu likumā, lai tik daudzas reizes, no. Jā, lai izsvērtu un runājas ar saviem juristiem. Un tas, ko man saka arī mani juristi, viņi saka, 22. Pants, kurā ir skaidri pateiktas aizliedzošā norma, šoreiz tomēr privilē. Tāpēc nevelti mēs esam iesnieguši paši izstrādājuši to. Man nav vajadzīgi, bet es negribētu citu arī... pantu esat iesnieguši. Jā, mēs esam iesnieguši to, ka es varu sniegt to informāciju. Un sabiedrības interesēs, lai šīs normas būtu harmonizētas, jo es nevēlos iesaistīties un nedomāju, ka tas būs līdzvērtīgi, liederīgi. Ilgos tiesvedības procesos, jo 22. Pantu nevelti ir ļoti grūti no uzņēmēja dabūt parakstu uz tā. Bet dod. Ir uzņēmēji, kas piekrīt ir, dod, jā, tieši būsim korekti. Un arī zem šī panta viņi varētu parakstīties, kāpēc ne? Viņi varētu, mēs arī katru reizi piedāvājam.